Most ar vecajiem politiķiem. Mēs uzlabosim jūsu dzīvi. Patiesība ir atrodama tikai sociālajos tīklos. Tādi vārdi nereti izskan no politiķa mutēm. Kaut gan pasaule ar to ir saskārusies jau sen, par populismu sākuši runāt tieši pēdējos gados, it īpaši vēlēšanu un dažādu solījumu kontekstā. Esmu Mārtiņš Pričins, un šis ir raidījums Inficētās brīvības, kurā mēs ar ekspertiem runājam par dažādām politiskajām un mediju brīvībām, kas tika apdraudētas Covid pandēmijas laikā un pēc tās. Kas ir populisms un kā Covid ir ietekmējis tā izplatība medijos un politikā? To jautāju Rīgas Stradiņu universitātes profesorei Andai Rožakalnei, vēstures doktoram Ojāram Skudram un juristam cilvēktiesību aizstāvim no Ungārijas Attilam Šabo. Populismu definē kā komunikācijas veidu, politiskās komunikācijas ietvaros, kurš sadalā sabiedrību tādās divās ļoti nošķirtās daļās, sliktās, vainojamās, bieži vien korumpētās elites pret vienkāršiem ļaudīm, kas cieš no elišu darbošanās rezultātiem. Pētniecībā izšķir arī citas pieejas, bet šis ir galvenais, kurā tiek skatītas mēs viņa attiecības. Mēs vienkāršā tauta pret viņiem eliti. Vispār populisms nav nekas jauns. Pirmā populista partija, kas zinām arī kā cilvēka partija, tika izveidota 19. Gadsimta 90. Gados ASV. Tā aizstāvēja strādnieku un lauksaimnieku intereses cīņā pret korporācijām. Turpinājumā partijā radās strīdi, vēlētāju skaits samazinājās un pēc 20 gadu darbības tā saira. Politiskajā komunikācijā izšķir trīs galvenos elementus – politiskos dalībniekus, medijus un sabiedrību. Mēģināsim iziet cauri katram no šiem elementiem, sākot ar politiskajiem dalībniekiem. Kāpēc rodas populisti? Viena no tām problēmām ir centrisko politisko partiju ietekmes zudums, kam ir daudz dažādi cēloņi. Es nosaukšu tikai pāris piemērus no vēlēšanām, lai būtu skaidrs, kas liecina par to, ka politisko partiju sistēma fragmentējas un politiskais centrs zaudē savu vadošo lomu. Un līdz ar to destabilizējas rietumu demokrātijas. Nu, piemēram, 19. Gada parlamenta vēlēšanas Somijā. Parlamentā pārstāvētas 10 partijas, no tām 10, vairāk kā 10% balss saņēma 5. Nu, tad pārējās ir sīkas partijas. Cits piemērs – Nīderlanda. 17. Gada vēlēšanas, 13 partijas pārstāvētas parlamentā, vairāk kā 10% balss saņēma 4. Šveice, lai nu nebūtu tikai Eiropas Savienība, 15. Gada vēlēšanās 12 iekļuva parlamentā, 4 saņēma vairāk kā 10% balss. Līdzīga aina pavirs pēc pēdējām vēlēšanām Ungārijā, Polijā, Francijā, Beļģijā un citviet. Otra problēma, ko mīno Jārs Kudrun, kas attiecas arī uz Latviju, ir darba samaksa līmenis nodarbinātības jomā. Pētnieks citēja 2019. Gada datus, un Latvijas situācija, salīdzinot ar citām valstīm, nav iepriecinoša. Luksemburga ir čempione 11,97 eiro stundā, Francijā 10,03, Nīderlandē 9,91, salīdzinājumu Lietuvā 3,39 eiro stundā. Igaunijā 3,21 eiro stundā, Latvijā 2,54 eiro stundā. Un salīdzinājumam tad vēl Austrālija 11,98, Jaunzēlanda 9,67 un Amerikas Savienotās valsts 6,14. Brazīlija 1,05, Argentīna 1,72. Tātad nu, mēs neesam tālu no Brazīlijas un Argentīnas. Un šīs milzīgās atšķirības, kas pastāv Eiropas Savienības ietvaros, ja skatāmies tikai šo vienu aspektu, darba samaksa stundā, tur vēl ir tālāk dati par pirktspējas paritāti un tā tālāk. Protams, ka visas šīs problēmas ir saistītas ar problēmām, kuras globalizācijas apstākļos tagad sāsinoties Covid krīzei nāks risināt Eiropas Savienībai. Populisti veikli izmanto politiskos kontekstus, un pasaules problēmas to ļauj darīt ar uzviju. Kamēr pasaules valdības cīnās ar Covid ietekmi un izaicinājumiem, tikmēr populisti piedāvā vienkāršus risinājumus sarežģītajām problēmām. Anda Rožakalna nosauca iemeslus, kāpēc populismu idejas var kļūt vilinošas
Kā šīs idejas var nostiprināties cilvēku prātos? Lai attīstītos populisms, ir vajadzīgi priekšnosacījumi konkrētā sabiedrībā, kas pirmkārt ir ekonomiskas problēmas, sociālas problēmas, nu, kas savstarpēji saistītas nevienmēr, bet ir saiknes starp tām. Mediju vājums, nu, teiksim, atsevišķi grūtības, kas ir medijiem, un arī mūsu mediju sistēmā ir mediji, kas paši par sevi veido populistisku saturu. Un tas rada to emocionālo fonu, kas ir nepieciešams populismam, divas svarīgas emocijas – bailes un dusmas. Bailes par nākotni, kas ir dabiskas, tās ir arī cilvēkiem, kas nu, racionāli konstruktīvi mēģina vērtēt situāciju. Bailes rada to nedrošību, ka tu nekontrolē, ka tu nezini, kas ar tev notiks. Savukārt populisti ir tie, kas palielina dusmas, jo nu, norāda uz šīm problēmām. Un mēs tagad arī redzam, ka arī Latvijā un citur populisti nu, kritizē ļoti valsts institūcijas, kā nu, visu, ko dara, ir nepareizi vai konkrēti kāda kritika. Un tas raisa dusmas, jo cilvēkiem jāiet cauri grūtībām, savukārt šīs dusmas palīdz tādu kontrolas sajūtu radīt. Un dusmas tiek veicinātas sociālo mediju vidē, kur... Nu, kas ir ļoti būtiska populistu komunikācijai. Šeit mēs nonākam pie medijām. Sāksim ar to, ka liela nozīme ir mediju sistēmas spēkam, ko nosaka arī finansiālā neatkarība, kā arī sabiedrības uzticēšanās līmenis. Lai mazinātu šo uzticēšanos, liela daļa populistu cenšas noniecināt mediju lomu un pieķertos manipulācijās vai melos. Spilgs piemērs tam ir ASV prezidents Donalds Trumps un viņa attiecības ar medijiem. Taču kā ir ar politiķu uzbrukumiem medijiem Latvijā? Populisti uzbrūk medijiem viena iemesla dēļ, tāpēc, ka populisti ir veiksmīgi tad, kad viņu balss ir vadošā. Kad parādās citi viedokļi vai viedokļi, kurā nu, tātad mēģina meklēt kaut kādu balansu vai ieklausīties vai izanalizēt, tad, protams, ka mediji kļūst par to kaitīgo un ārējo grupu, kas sadarbojas ar korumpētām citām elitēm un paši ir korumpēti. Un Latvijā populistiem, tāpat kā pasaulē, ir diezgan labi veicies ar mediju diskreditāciju un žurnālistu diskreditāciju. Un gan Kaimiņu kungs, gan Gobzem kungs, viņi ir nežēlīgi vajājuši un uzbrukuši žurnālistiem, top žurnālistiem, kas kritiski viņus vērtē, vai pat vienkārši gribējuši saprast personiskā dzīvē iejaucoties, ja, privātumā, nonicinot, teiksim, pēc ārējā izskata vai pēc kaut kādām pazīmēm, kas varbūt nav vienmēr saistīts ar uzliekot zīmogus kā pērkamiem vai tādi, vai nu, teiksim, nepietiekoši godīgiem vai neprofesionāliem. Eiropas Savienības mediju sfērā pastāv arī populistiskie mediji. Ļoti spēcīgas populistiskās tendences vienmēr ir bijusi izteiktas bulvāru jeb tabloīdu presē, tā dēvētāja dzeltenai presē, dzeltenajiem mēdījiem. Un politikas mediatizācija ar virzību tabloidizācijas bulvāru dzeltenās preses virzienā arī ir viena no tām izpausmēm, kas liecina, ka tas populistisko kustību un politisko partiju spiediens uz labēju centriskajām un labēju kreisi centriskajām politiskajām partijām, viņš ir ļoti jaudīgs. Un tas ir vērojams visās Eiropas Savienības valstīs, ieskaitot arī formāli vēl no Eiropas Savienības neaizgājušo Lielbritāniju, protams. Te nu mēs nonākam pie sabiedrības. Daļa skatītāja varētu iebilst, ka laikraksts jau sen nepērk, televizoru viņu mājās varbūt vairs nav, un visu informāciju var brīvi atrast internetā. Kur tad problēma? Kāpēc sociālajos medijos ir jābūt uzmanīgiem ar informācijas meklēšanu? Sociālie mediji ir ļoti pateicīga vide populistiskajām kustībām. Dažādu iemeslu dēļ. Viens no galvenajiem iemesliem ir, ka
ka cilvēki, lietojot sociālos mēdījus, neiegūst vairāk politisko zināšanu, viņi vairāk iegūst apstiprinājumu saviem jau pastāvošiem uzskatiem. Un apzināti vai neapzināti, viņi meklē šo apstiprinājumu saviem politiskiem uzskatiem. Viņi nemeklē, teiksim, nopietnu, racionālu, argumentētu diskusiju par to vai citu jautājumu un tā iespējamiem risinājumiem. Tas ir, viņi nekļūst politiski gudrāki, lietojot sociālos medijas. Es to nesaku par visiem, bet tās tendences drīzāk liecina par labu tam. Varētu domāt, ka populists jaunpienācējs pieredzējušie politiķi varētu ātri paspēt pieredzē un prasmēs, taču tā īsti nav, pat otrādi. Pieredzējušās partijas pielāgojas populistiem un sāk arī izplatīt emocionālus vēstījumus un iesaistās strīdos, cenšoties atgūt iepriekš zaudētās pozīcijas. Te mēs redzam drīzāk tādu miksli, ka redzot populistu komunikācijas panākumus, arī citas partijas, kuras pēc savām idejām un priekšlikumiem nav populistiskas. Viņi izmanto šos konfliktus un uzbrukumus saviem konkurentiem un teiksim, tādus skaļus paziņojumus un moralizējošo formu, lai vispār viņi tiktu sadzirdēti. Jo tiešām tā tas ir, ka emocionāla komunikācija ārkārtīgi spēcīgi uzrunā. Un otrs iemesls, kāpēc citi izskatās, ka neredz, ja, ir tas, ka populisti diezgan veiksmīgi ir diskreditējuši politiķus. Un kas ir interesanti, nu, ka populismā izšķir to iekšējo grupu un ārējo grupu. Tā iekšējā esam mēs, populistu sekotāji, atbalstītāji, un nu, tad vēl tur dažas grupas, un tā ārējā grupa ir šie citi politiķi un neveiksmīgās amatpersonas un elite. Tad interesanti, ka pētot, kā izprot to ārējo grupu, cilvēkiem tā liekas homogēna, nu kā populārais teiciens, ka visi politiķi tur ir negodīgi, ja, vai pašlabuma meklētāji, bet arī politiķi ir dažādi. Un tā atkal ir nu, arī politisko komunikācijas speciālistu uzdevums un tāpat mediju uzdevums ieraudzīt arī, nu, ka tā nav vienota kāda masa. Rezumējot visu iepriekš dzirdēto, Andru Ožukalnu nosauca klasisku populismu schēmu ar situācijas piemēru no Latvijas. Populisma tā izplatīšanās ir ļoti veiksmīga. Ja tā seko tādai schēmai, kur pirmā ir izrāde, un, teiksim, Latvijā mums ir brīnišķīgs piemērs Artus Kaimiņš kā aktieris, kuram izrāde ir viņa, nu, viņa profesija un tas, ko viņš māka, tu vispirms parādi lielu drāmu, tad tu dodies sociālajos medijos un to paplašini un ir vārdi, kur pēc tam var ceļot un tu vari pēc viņiem meklēt un visu laiku nonākt pie līdzīgiem stāstiem. Un tad ir iestājis tas cīņas periods, ja, kur ir šis vientuļais cīnītājs vai digitālais cīnītājs, kurš tā tad cīnās gan ar troļiem, gan ar, teiksim, citādi domājošiem. Un mēs šo cīņas variantu redzējām Latvijā tad, kad bija nu, kur arī politikas zinātnieki konstatēja, ka tad, kad bija šī aizturēšana, tā tad Zakatisto kunga, Kaimiņa kunga aizturēšana saistībā ar iespējamu viņu, nu, teiksim, finansiālajām darbībām un politikā iesaistīto naudu, tā tad viņi to visu izmantoja kā šo cīņas lauku, tur bija viss kopā, tur bija izrāde un cīņa, un viņi kā cīnītāji ieguva milzīgu popularitāti. Tāpēc nu, mums arī, teiksim, kā vēlētājiem, kur katram var būt tāds emocionāls, nu, kaut kāda piesaiste arī konkrētām idejām, ir jāsaprot, ka tas dramatisms un konflikts un šie elementi izrādē tās paplašinājums sociālajos medijos un cīnītāji tēls, ka tas ir ļoti iedarbīgs. Latvija nav izolēta sabiedrība, tāpēc informatīvajā vidē ir iespējams arī ārējās ietekmes, ir īpaši digitālajā vidē. Tos teica izmantot lielās autoritārās valstis, kas ir gatavs pirkt citu valstu medijus
un atbalstīt populistus, ja tas atbilst viņu interesēm. Spilgs piemērs tam ir 2019. Gada maija skandāls, kurā iesaistījās Austrijas vicekanclers. Viņš, satiekot kādu sievieti, kas sevi dēvēja par Krievijas oligarha radinieci, piedāvāja iegādāties vienu no lielākajiem austriešu tabloīdiem apmaiņā pret atbalstu priekšvēlēšanu kampaņā. Problēmas netiek racionāli apspriestas, tām netiek meklēts racionāls risinājums, tiek piedāvāti solījumi. Tiesa gan šeit var iebilst. Nu jā, bet tad, kad tie populistiskie prezidenti Meksikā un Brazīlijā ir nākuši pie varas, nu viņi taču ir spiesti risināt tās problēmas, tur jau vairs ar kampaņošanu un solījumiem runāšanu vien nepietiek. Nu, protams, ka populistiskie līderi, vienalga, lai kur viņi arī nebūtu, viņi ir spiesti tās reālās problēmas risināt. Paraudzīsimies uz populismu citvietu. Viens no spilgtākajiem Eiropas piemēriem ir Viktors Orbāns Ungārijā. Viņš par premjerministru kļuva jau 20. Gadsimta beigās, taču vēlāk vairākus gadus atradās opozīcijā. Jaunu sparu viņa partija ieguva pēc 2008. Gada ekonomiskās krīzes, kad viņa partija ieguva vairākumu parlamentā. Taču šoreiz, kā stāsta jurists un cilvēktiesība aizstāvis Atila Šabo, viņa arī būtiski mainīja valsts konstitūciju, kas ļauj jau saimniekot bez citu iebildumiem. Then they started to modify almost every law in this country, and they planned it very well what they should do in order to keep the power for a long time. So they were very smart. In the beginning, Viktor Orbán said, "We do not plan for 4 years, which is a normal term in the parliament. We plan for 20 years." So that's because they started at the first thing. What they have done to change the fundamental law, you know, the constitution in Hungary. And I think it is very important to know this story because it is a very good symbol of that government. In the constitution, there was a rule only the 3/4, you know, 75% of the parliament can make a new constitution. But they had only the 2/3 majority. But there was also another rule. The 2/3 majority of the parliament can change, can modify the constitution. And with the 2/3 majority, they changed the 75% regulation of the constitution, and then they can accept a new constitution. So that's what they did. They could utilize every aspect of the power. They appoint important officers to every position. I mean, all the leaders of the courts and the constitutional courts and the media authority. The media authority was one of the most important. The National Bank and the national TV channels were changed very quickly, and they modified also the laws concerning that institution. That the new people will be there not just for 4 or 5 years, for 9 or sometimes even for 15 years. So they have built an almost perfect power of the state in which they can communicate, they can practice everything. There are no checks and balances. Only the governmental party is the which is regulating everything. Ungārijas valdība ļoti labi pārzina savu iedzīvotāju uzskats, jo viņi intensīvi monitorē cilvēku viedokļus un veic pilsoņu aptaujāšanu. Tādā veidā viņi uzzina sabiedrības aktuālās problēmas un spēj novērst neapmierinātību. Tiesa, kā norāda eksperts, šādā veidā profesionāļu viedoklis tiek vainu ignorēts vispār vai gandrīz netiek uzklausīts. You should know that the government, that, so there is a very influential think tank behind the government, and not just one, but think tank, the network of think tank institutions, and they can make focus groups every week or even every day sometimes, and they can ask the people what they will react if the government do like this or does like that, and this is a very important feedback for the government. In this sense, they are very populistic because they are very curious what the general people think about their possible measurements, and in this sense they are not not
how can I say, they do not follow the law, they follow what the people want. So let's say, I think the migration issue was one of the most important issue for the government. They haven't cared about the legislation of the European Union or the decisions of the European Court of Human Rights or this kind of international I don't know, it's a kind of moral and so legal aspects. The only thing that they thought that the people want that, and if they do like this, then the people will accept every other measurement of the government. Eksperts stāsta, ka Ungārijā apmēram 2/3 mediju kontrolē valdība. Līdz ar to, tajos medijos ir atrodami drīzāk komplementāri materiāli, taču opozicionāri netiek uzrunāti gandrīz vispār. Tātad no aptājām zinot, ko cilvēki domā, viņam ir daudzveidīgas iespējas un vietas ziņot, kā domāt. You can imagine that it is also a machine. There are even far-right blogs and there are centrist radios, but they can communicate like a harmony, you know. It is planned very well from the ministry of the prime minister. This is a ministry. They plan the communication in every issue, and they can communicate perfectly. They know how they can say something to the far-right people. They know how they can say something to the pensioners. Atgriezīsimies pie situācijas Latvijā. Pēc visa dzirdētā varētu nodomāt, ka demokrātija ir ļoti sarežģīta, un ja tajā kaut kas nestrādā, tad to var nonīvēlēt. Taču, kā norāda eksperti, politiķiem ir īpaši Covid-pandēmijas laikā vajadzētu skaidrot un aizstāvēt demokrātiju. Citādi cilvēkiem var rasties iespējas, ka tā ir neloģiska sistēma, kas aizstāv drīzāk šauras intereses un nevis visas sabiedrības intereses. Arī šodien Latvijas politiskajiem spēkiem valdību ieskaitot, ir jāspēj visiem iedzīvotājiem paskaidrot, ka tie lēmumi un tās politikas, kas tiek īstenotas, ir racionālas, nevis īslaicīgas un iracionālas tādā nozīmē, ka lielākā daļa vēlētāju, lielākā daļa iedzīvotāju nevar saņemt racionālu skaidrojumu, kāpēc šīs politikas rezultātā viņu dzīve atgriezīsies normālās sliedēs un uzlabosies. Ojārs Skudra min interesantu piemēru. Kopš 90. Gadu vidus Latvijas valdībai, parlamentam un politiskajām partijām ir negatīvas uzticības vērtējums. Tas ir, negatīvo vērtējumu skaits ir bijis lielāks par pozitīvā vērtējumu skaitu. Tas norāda uz zemo sabiedrības uzticēšanos un plašajām iespējām vienkāršo risinājumu meklētājiem. Skaidrs, ka cilvēkiem, kuri ir nonākuši grūtībās, reālās grūtībās, viņi kādu brīdi grib, nu, kaut kam ir jātic, vai ne? Viņi grib redzēt kaut kur izeju no tā stāvokļa, kurā viņi ir nonākuši, un ja tās valdības politiskās partijas nespēja viņus racionāli pārliecināt, tad viņi ir gatavi noticēt gobzema tipa politiķiem, kuri saka, mēs vienkārši ļaudis, visi vienādi, mēs ne ar ko neatšķiramies, mēs pret tām augšām, pret to politisko eliti, pret veco eliti, kurai finiša taisnē un tā tālāk un aprojām. Nu, var teikt, nu kāds naivums, uz kādiem brīnumiem viņi cer, bet politiskās norises, Brazīlijā, Meksikā, Amerikas Savienotās valstīs, Lielbritānijā, Vācijā, Spānijā, Itālijā, un mēs varam saukt arī Poliju un Ungāriju. Politiskās norises liecina, jā, bet nu ir cilvēki, kas tam notic. Ko varam secināt? Pirmkārt, rietumu sabiedrībā un Eiropā lielās politiskās partijas piedzīvo krīzi. Otrkārt, mediju un sabiedrība kļūst arvien fragmentētāk, kas nozīmē, ka politiķiem ir arvien lielākas grūtības uzrunāt visus vienlaikus. Treškārt, sociālajā mediju, kur lietotāju skaits arvien pieaug, ir ērta vide populistiem, jo tur viņi gandrīz nesastopas ar kritiku. Ceturtkārt, krīžu situācijā ļoti svarīga nozīme ir tādai vērtībai kā uzticēšanās no sabiedrības. To var panākt tikai ar profesionālu darbu, spēju skaidrot savus lēmumus un nebaidīties no kritikas. Šis bija raidījums Infekcijas brīvības.
Noskatīties arī citas sērijas par to, kā Covid ir ietekmējis mūsu brīvības.